Pie sārņojums, kas pagājušā nedēļā konstatēts Gaujas upē pie dzelzs tilta, visticamāk tur nonācis no lietus kanalizācijas sistēmas, jo tai no attīrīšanas ietaises un uzkrātās kaitīgās vielas ieplūdušas upē. Lai tās neizplatītos tālāk, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests uzstādīja absorbējošās bones, kas upē atradīsies tik ilgi, līdz būs pārliecība, ka izplūdusī viela nekādu risku neradīs. Ir audējiela, kur ir noticis kaut kāds incidents, notikums, diemžēl šobrīd mēs nevaram pateikt tieši kas, bet tieši Audēja ielā bija konceptējama šīta vieta, kur dizeļdegviela plūdusi. Kāpēc es saku dizeļdegviela, mēs vizuāli pēc tā, ko konceptējam Gaujā, gan pēc šīs te smaržas, bet neskatoties uz to, mēs esam paņēmuši paraugus, lai par to pārliecinātos. Valsts vides dienestā norāda, ka tika apsakots arī tuvāko uzņēmumu teritorijas, lai pārliecinātos, vai piesārņojums nav nācis no tām. Tomēr veicot papildus aptaujas un apsakošanu, tika gūta pārliecība, ka tas nācis no Audēja ielas, kas atrodas Gaujas tūmā. Šādi noplūdes riski pastāv divos gadījumos – kad ir ļoti intensīvas lietusgāzes vai strauja sniega kušana, kad ar notekūdeņiem no ielu aktīvajām zonām tiek savākts viss, kas tur ir uzkrājies. Vai, kā tas iespējams ir šajā gadījumā, ka naftas produkti lietus ūdens sistēmā un tālāk Gaujas upē nonākuši cilvēka neuzmanīgas rīcības rezultātā. Šajās riskantajās vietās, vismaz tajās izplūdes vietās, kas ir saistīta ar noslogotu pilsētas daļu, kur ir kāds uzņēmums, kur ir intensīvāka plūsma transporta un tam līdzīgi, ja, ka šīs te vietas pirms izplūdes nu, tiktu aprīkotas šiem te naftas ķērājiem. Bet es ticu un domāju, ka tas ir mūsu tuvākās nākotnes jautājums, bet tas ir izcināms visas valsts mērogā. Tas nav tikai Valmieras pilsētas jautājums vai kādas citas konkrētas pašvaldības jautājums. Tas ir visas valsts jautājums, kā šos te lietus tīklus mēs attīstām tālāk. Līga Zvirbuli norāda, ka problēma ar lietus ūdens kanalizācijas sistēmām lielākoties ir tāpēc, ka tās būvētas padomi gados. Tomēr katra vieta var savu iespēju robežās rekonstruējot ielas izbūvē arī jaunus lietus ūdens kanalizācijas tīklus. It īpaši pašvaldībām, kurās ir posmots reliefs pa vidu teritorijai plūst upes vai ezeri, ir pienākums veidot pārdomātu, funkcionēt spējīgi lietus ūdens kanalizācijas apsaimniekošanas sistēmu. Tāpat vides dienestā aicina iedzīvotājs būt atbildīgiem un ziņot par šādiem gadījumiem. Viss, ko mēs cilvēki darām, arī tās lietas, par kurām mēs ikdienā nepadomājam un nenovērtējam, ietekmē mūsu virzemes ūdens upju kvalitāti, sākot ar pilsētas infrastruktūrā, piemēram, lietus tīkliem, jo arī ikdienā lietus izplūdēs ikdienā mazākām koncentrācijām, bet ticēt man, ja nonāk šie te naftas produkti, tikai tas ir tas, ko mēs ar savu aci neredzam. Valmieras pašvaldības lietus kanalizācijas sistēmas apsaimnieko uzņēmums Valmieras ūdens, kas naftas produktu noplūdes savāc un nodod attiecīgajām firmām, lai pēc tam tās utilizētu. Pašvaldībā skaidro, ka pilsētā ir lokāli skaitīgo vielu attīrīšanas ietaises sistēmas. Tās ir degvielas uzpildes stacijās un stāvlaukumos, kas paredzēta vairāk nekā 50 automašīnām. Jebkur iela, kas tiek remontēta, mēs atjaunojam šo te lietus kanalizācijas sistēmu. Bet savukārt, ja mēs runājam par šīm izlaidēm, kas ir publiskajos ūdiņos, Valmierai tās ir 15, kas tiek izlaistas Gaujā no dažādām lietas sistēmām, tad ir jādomā, ka šī te sistēmām pievienot klāt, bet tur arī jāskatās ir ļoti stipri kā atrašanās vieta, kur šī tā izlaida ir, vai tur iespējams, vai tur palu laikā viņas netiks vai iznīcināts vai sabojāts. Droši vien, ka tas ir nākotnes jautājums, kad mēs domājam par attīrīšanas ietaisēm. Attīrīšanas ietaisēs droši vien būs arī tādas pašas eļļas ķērāji un smilšu kaut kādu lauku, kur varētu saķert šīs te kaitīgās vielas. Bet nu, šis ir nerisināts jautājums. Es jums gatavojoties ar jums sarunu arī paskatījos, kādi ir šie te normatīvi, un viņi ir tādi, it kā vienā teikumā pasaka, ka vajag, bet otrā nav skaidri nodefinēts, kuros gadījumos vajag un kuros nevajag. Acīm redzot, tas tiešām ir nākotnes jautājums, kur būtu jārisina
ar nosacījumiem, kas tad īsti ir jādara un kā to darīt. Absorbējošās bonas jau ir savākuši praktiski visu Gaujā ieplūdušo naftas produktu emisiju, kā arī konkrētā notek ūdens aka, no kurienes nācis piesārņojums, ir iztīrīta. Kā uzsver vides dienestā, kaitējums ar nopietnām sekām nav nodarīts, jo noplūduši nelieli apjomu kaitīgo vielu. Dienests arī vērsīsies policijā ar lūgumu palīdzēt noskaidrot, vai šajā situācijā nav notikušas kādas ļaunprātīgas rīcības. Elīna Upīte, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Jaunpalējās dzīvojošās mātes ikdienā rūpējas ne tikai par saviem mazuļiem, bet arī par tīrību mājā, kopīgi gatavo ēst un gādā par āra teritorijas sakopšanu. Bez ikdienas saimnieciskajiem darbiem bieži nepieciešams arī tikt līdz Valmierai, lai apmeklētu dažādas iestādes un ārstus. Lai arī pilsēta neatrodas ļoti tālu, turpmāk būs iespēja brauciens apvienot visām kopā. Šī ir viena no vajadzībām arī, ka ja ir vairākas māmiņas, tad mēs ar savām privātajām mašīnām ir pagrūti aizbraukt, jo mēs braucam arī gan bieži gan uz pasākumiem, gan tepat līdz Valmierai. Un tad mēs varētu arī vairākus cilvēkus, jo katrs bērnu sēdeklīts aizņem vietu. Nepieciešamo transporta līdzekli sarūpējusi viena no organizācijas Emaus asociācijām, kas atrodas Parīzē. Sabiedriskā labuma organizācijas pārstāvji ar ģimenes šūpuli iepazinušies un tikušies jau iepriekš. Pirms 3 gadiem. Lai nogādātu busiņu tā nākamajiem īpašniekiem, ar to arī paši mēroja vairāk nekā 2500 kilometrus. Mēs nevaram iedomāties, ka mēs varētu sūtīt kādu dāvanu cilvēkiem, kurus nepazīstam. Tādēļ ir svarīgi satikties, redzēt, kas notiek un apspriest to, kā sadarboties. Tas mums ir ļoti svarīgi. Es redzēju šo centru, šo jauko māju, es iedvesmojos no atmosfēras, cilvēkiem, kurus šeit ir, un nospried, ka šiem cilvēkiem vajag palīdzēt, un mēs to varam. Šī ir jau otrā reize, kad asociācijas pārstāvi ciemojas Jaunpalējās. Ar biedrību viņus kopā savada šobrīd Francijā dzīvojošā latvieta Iluta Medne, kura pati arī darbojas asociācijā. Organizācija ir izveidojusies jau pagājušajā gadsimtā, un tās mērķis ir atbalstīt dažādas cilvēku grupas un kopienas, kurām tas ir nepieciešams. Emaus darbojās ne tikai Eiropā, bet arī Āfrikā, Āzijā un Amerikā kopā 37 valstīs, tostarp arī Latvijā. Busiņš ir atbraucis, busiņam ir līdzi atvesta mīlestība un no visiem Emaus bužīvaļu visiem biedriem, no visiem atvest līdzi ar visu sirdi, lai viņš kalpo kādu laiku atkal šeit un nav jauns, tas ir darba busiņš, kas ir bijis tur uz vietas. Autobusiņš mazais. Kalpos arī tādam nolūkam, ka mēs divreiz gadā, viss kopā, viss, kas šeit strādājam, apmeklējam iespēju robežās tās māmiņas, kur viņas tagad dzīvo. Patvēruma mājā Jaunpalējās grūtniecas un mātes ar saviem bērniem no dažādām Latvijas vietām parasti šeit dzīvo apmēram 8 mēnešus. Šobrīd uz vietas ir 2 ģimenes, bet biedrībai jau ir zināms, ka drīzumā iemītnieču, kurām nepieciešams atbalsts, būs vairāk. Situācijas ir dažādas. Biedrībai saziņa notiek gan ar sociālajiem dienestiem un ģimenes ārstiem. Ir gadījumi, kad jaunās māmiņas piesakās pašas. Santa Adamsone, Emvats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Lasīt grāmatas, satikties, dalīties, izbaudīt. Tāds ir madoniešu mērķis Madonas Noda bibliotēkas paspārnē dibinot lasītāju klubiņu. Pirmā tikšanās reize izritējusi sarunā par sievieti grāmatas lapusēs, turpmāk iecerētas dažādas tēmas, kuru izvēle tiks balstīta lasītāju interesēs. Es esmu ļoti vecs bibliotekas lasītājs un darbinieks. Mums jau ir bijuši dažādi pulciņi. Mēs esam ceļojuši par apkārtējiem pagastiem kājām un izzinājuši ļoti skaistas lietas un vietas. Mums ir bijuši dažādas pulciņi šeit. Tas nozīmē, ka šis varētu būt tāds savai turpinājums? Protams. Viss taču nāk par labu, kas ir priekš cilvēka. Es tikai gribētu redzēt varbūt arī vairāk nākamreiz jaunākus cilvēkus, bet ir forši, ka tā iecera ir tāda radusies. Ļoti svarīgi, ka cilvēks lasa grāmatu, kad rodas arī kāds secinājums vai atziņa. Tas, man liekas, šeit būtu tas galvenais, ka cilvēki var apmainīties tam atziņām, kas viņam radušies. Jo tā ir tā pievienotā vērtības grāmata ir,
ka mēs kaut ko mācāmies no viņas, mēs iedusmojamies, kaut ko varbūt saprotam, kā darīt vai kā nedarīt. Un man liekas, tas arī ir tā pieredzes apmaiņa, kas ir svarīga. Grāmata jau ir arī dvēselītei liels prieks, kad var kaut ko skaisti izlasīt. Pie tam, es domāju, izdevniecības patreiz ir tik bagātas ar izdevumiem, ka viens lasītājs jau vairs to nevar aptvert. Un varbūt sanākot pulciņām, mēs varam pārunāt un paciemoties otrā skatījumā par grāmatu. Protams, mūsu bibliotekā ir daudz citu pievienoto vērtību, kas ir labas, bet grāmata tomēr ir pamatu pamats. Un kas būtu grāmata bez lasītāja? Un kas būtu bibliotika bez lasītājiem? Un tāpēc jau mums arī radās šī doma, ka lasītājiem ir jāsanāk kopā, un viņiem ir jādalās iespaidos par izlasītajām grāmatām, jo to viņi dara pie mums ikdienā, atnesot grāmatas un nododot. Bet šādās tikšanās reizēs viņiem šī doma apmaiņa varētu būt ne tikai kā tad bibliotekārs lasītājs, bet šeit būtu tā doma apmaiņa starp lasītājiem. Kā stāsta Dacīte Tomiņa, lasītāja klubiņš turpmāk tiksies reizi mēnesī, iecerot gan tikšanās ar grāmatu autoriem un interesantām personībām, gan dodoties izbraukumos un plānojot dažādas cita veida aktivitātes. Nākamā klubiņa tikšanās iecerēta jau 18. aprīlī, plašāka informācija vēl sekos. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija. Čau, teātrus! Šķiet, ka vēl nesen tikāmies TV3 ēterā X-faktora pirmajā sezonā, bet nu, mans debijas albums Aplī ir ieraudzījis dienas gaismu. Aicinu jūs uz koncertiem 7. martā Valmierā, 15. martā Alūksnē, 18. aprīlī Liepājā, 23. aprīlī Rīgā. Paldies Rūjienas saldējumam EKSLV un Sony Music. Informē Star FM un TV3. 22. martā 2016. Kocēnu kultūras namā izskanēs Frankofonijas dienu koncerts, kurā savu šarmu un fantastiskajām vokālajām dotībām uzstāsies pianista un dziedātāja Katrīna Gupalo un pianists Andrejs Osokins ar koncertu programmu Parīze es tevi mīlu. Biļetes iespējams iegādāties biļešu paradīzi un Kocēnu novada pagastu pārvaužu kasēs. Biļetes cena 7 eiro iepriekš pārdošanā, pasākumdienā 10 eiro.